16. jūlijā Sennheiser piedāvā Open Air Festival Palanga. Par pasākumu galvenajiem viesiem kļūs Above and Beyond un 16 Beat Lolitas. Latviju šajā pasākumā pārstāvēs Kazantip Republikas pārstāvs DJ Sen, Lietuvu labi pazīstami Andy Lau, Virus G, Žemaitis, Marcius D, R&B Stage, Mamania un Black B, Latino Stage, Rico El Gato featuring Sergio un Saks. Tiek organizēts komfortabla autobus brauciens uz Hašbahaš Open Air Festival. Autobusa maksa plus festivāla ieejas biļete tikai 14 lati vienai personai. Maksa par autobusu plus festivāla ieejas biļete 14 lati vienai personai. Atiešanas laiks 16. jūlijā, 2018. no bijušās pastēkas pie Origo. Atgriešanās Rīgā no Palangas 5. no rīta. Pasteidzies un nepalaid iespēju, jo autobusa pasažieru skaits ir ierobežots. Ja esi ieinteresēts, tad droši raksti man draugiem LV un piesakies ar saviem draugiem. 16. jūlijā Hašbahaš Open Air Festival Palanga, Lietuva. Main Stage, Above and Beyond, 16 Beat Lolitas, DJ Saint, Andy Lau, Virus G, Žemaitis, Marcius D. Vairāk informācijas www.facebook.com. Hašbahaš Music Festival.